veikalā nu, ir ienākuši arī, protams, vairāk Amerikā un Rietuma Eiropā, bet veikalos ienāk roboti ar mašīnu redzi. Tās ir gudras mašīnas, kur primārā funkcija, protams, ir kamera, kas filmē un uzman veikala plauktus, pārbauda, kura produkta ir jāatjauno, lai cilvēkam visu laiku nevajadzētu tur patrulēt. Analizē arī cilvēku pirkšanas tendences, var izsakot cilvēkam, kāds tieši ir viņa katra cilvēka ceļš cauri veikalam un pēc tam sasegmentētos cilvēkus saprast, aha, pēc maizes cilvēks, teiksim, parasti iet varbūt tur ne tikai pēc piena, bet arī tur pēc pamperiem. Un varbūt 96% precizitāte nav tik augsta, kā pieredzējis cilvēks, var sasniegt, droši vien, bet skaidrs, ka cilvēkiem ir cita veida kļūdas, robots reaģē daudzreiz ātrāk, kopumā tas, protams, tiek veikts, tāpēc, ka tas rada ietaupījums. Interesants risinājums ar mašīnu redzi ir arī cīņa ar blēžiem vai ar zagļiem, arī risinājums, kas nu jau ir pieejams arī Latvijā. Kamera, kas analizē, gudra kamera, kas analizē apsardzes video, kasēs var atpazīt produktus, kas tieši tas, par ko tu esi samaksājis, kas ir izskrējis cauri kases aprātam un kas nē, arī pašapkalpošanas kasēs, un arī, kas beigās sniedz ērtas atskaites, lai tu varētu analizēt datus. Un visbeidzot, nu, ja mēs runājam un domājam par disruption, tad ir pat tik tādas pašas pamatlietas kā cenu zīmes, kas arī nu jau tiek digitalizētas. Mums ir ekrāns, nevis papīrs. Skaidrs, ka tas uzreiz nozīmē, ka mums nevajadzēs cilvēkiem regulāri skraidīt un mainīt tās cenu zīmes. Cenas mēs varam nomainīt tā tālināt un nu, vienu klikšu rezultātā. Un interesantais arī, kā mēs klientam varam iedot tādu reāli taustāmu labumu. Klients var staigāt apkārt pa veikalu un nevis skaitīt, cik viņš čeku krāja, lai zinātu, lai sakot savam budžetam un izmaksām. Viņš var ar NFC pielikt telefonu un telefons automātiski saskaita, cik daudz un ko tu pērc. Un visbeidzot, nu, tad tie, kuriem ir tie niknie priekšnieki, tie zinās paši un tie atgādina noteikti savam priekšniekam, ka cilvēks ir ne tikai mūsu klients un ne tikai par mūsu klientiem jādomā kā par cilvēkiem, bet arī par darbiniekiem. Un nu jau ir arī gan daudz tehnoloģijas darbiniekiem pieejamas, ne tikai sensori, ne tikai tādi sensori, par kuriem mēs domājam kā viedpulksteņi, kur mēra tur pulsu, bet arī tādi, kas arī ir viedās kameras ar mašīnu redzi, kas analizē ķermeņa valodu, kaut kādas cilvēku pazīmes, kas nav tik personalizētas, lai viņas aizskart mūsu privātumu, bet lai vienkārši varētu, teiksim, izmērīt mikroklimatu birojā un tādā veidā saprot, ka cilvēki ir noguruši, ir Google Glass tehnoloģijas, kas palīdz samazināt cilvēciskās kļūdas, analizējot kaut ko, ko mūsu darbinieki redz, un līdz ar to auga efektivitāte un arī apmierinātība ar darbu, jo cilvēki zina, ka kaut kādā veidā par kaut kādām niansēm mašīna par viņu var parūpēties. Un, nu tad, atgriežoties pie tā iemesla, kāpēc es esmu šeit, LMT ir viens no tiem mūsu partneriem, kurš liek lietā visas šīs te mācības un seko līdz šīm te tendencēm, tāpēc arī mēs te esam, tāpēc mēs esam tik cieši integrēti LMT darbībā, ka arī LMT to visu ņem vērā, lai izveidot savus jaunos klientu centrus, konkrēti šī bilde no jaunā klientu centra Daugavpilī. Gan lai rūpētos par savu darbinieku labsajūtu, gan arī par saviem klientiem. Un, nu, vēl viens iemesls, kāpēc es šeit esmu, tāpēc, ka mēs latvieši un tai skaitā arī LMT, Latvijas mobilais telefons, esam tomēr pieticīgi, paši sev nelielīsim, bet mēs no mūsu partneru aģentūras datiem, no reputācijas topa, redzam, ka pēdējā gada laikā pēc reputācijas topa datiem LMT Retail and Logistics servisa izaugsme ir novērtēta ar vislielāko izaugsmi radītajā labs darba devējs, laba saziņa ar sabiedrību, atbildībā pret vidi, un otrā vieta izaugsmē novērtējumā uz nākotnē orientēts. Tā kā tas tiešām reāli sniedz arī reāls ieguvums jūsu biznesam, jūsu zīmolam un klientu novērtējumam. Un tad mazliet vairāk praktiski pastāstīt par LMT pieredzi, aicināšu Rinaldu. Paldies, lai jums jaudīgi diena! Paldies, Edgar! No teorētiskām lietām pie praktiskām, faktiski, ja mēs redzējam to, kas ir iespējams darīt daudz un dažādas lietas, kas ir izgudrotas, tad patiesībā šo to mēs esam arī ieviesoši jau mūsu darbības ikdienā. Un
gribu jums pastāstīt arī par mūsu pēdējo vai jaunāko inovāciju, kas ir par saucamā to-do lietotni. Kā mēs visi ļoti labi zinām, nav māksla uzbūvēt māju, bet māksla ir šo māju uzturēt ilgtermiņā tīru, kārtīgu, lai arī viņi būtu forši pēc 10 gadiem. Faktiski pēc līdzīga principa arī mēs izgājām no mūsu darbības lietām, no māksla uztaisīt noteikti servisa noteikumus, uzbūvēt brīnišķīgus klientu centrus, ja faktiski tam apakšā varbūt tās iztrūkst regulāru un sistemātisku uzraudzību noteiktajās lietās. Nu tā, līdz ar to mēs esam saliekot šīs visas lietas kopā, mēs esam radījuši mums lietotni, un vēlos arī ar viņu padalīties, pastāstīt to, kas es tāds ir. Faktiski ir lietotnes iespējas, kur tiek klienta centra darbiniekiem un tai skaitā arī biroja daļa darbiniekiem ir dot ikdienas uzdevumu, kas ir noteiktās lietās, noteiktos griezumos. Tā ir viena tāda lielā sadaļa. Otra lielā sadaļa ir tā saucamie incidenti. Ir iespēja pieteikt jebkuru no nepilnībām, kas ir atbilstoši vienā vai otrā klientu centrā. Un kā jūs zināt, tad mazumtirdzniecībā ir tāds teiciens retail is detail, un tas vistiešākā veidā atspoguļo to, ja nedeg lampa vai ir salauzts krēsls vai ir kaut kādas lietas, kas nestrādā, to ļoti ātri redz klienti, un līdz ar to ir ļoti, ļoti būtiski svarīgi faktiski samazināt to ātrumu no noteiktu lietu paziņošanas, lai mēs šo lietu sakārtot un savest kārtībā tā, kā viņš ir bijis iepriekš. Nu un tad trešā lielā sadaļa šajā lietotnē ir dažādas autorizācijas tiesības, kādā veidā mēs varam būt un atbilstoši kontrolēt noteiktās lietās un noteiktās vietās. Ir faktiski, ja mēs paskatāmies nedaudz tā tuvāk panelizējam uzdevums, tad ir faktiski uzdevums sadalās dažādās kārtībās. Ir uzdevums, kurus faktiski ir uz regulārie reizi dienā, reizi divās dienās, reizi nedēļā, reizi mēnesī, to viss ir iespējams definēt noteiktajā kalendārā. Nu, un tad ir ar dažādi arī ārpuskārtas uzdevumi, kur faktiski ir jāizveic. Tā labā ziņa ir tā, ka patiesībā mēs nonāksim arī nedaudz tālāk, mēs redzēsim, kā šos uzdevumus ļoti viegli īstenībā var atsekot. Nu un incidenti, ja mēs runājam, tad tās ir dažādas nepilnības, kur atkal tenī pat reizē no klienta centriem, ja ir, nezinu, izdegusi lampa vai nestrādā kaut noteikta signalizācija, vai ir kaut kāda cita nepilnība, kur atkal klienta centra darbiniekiem tiesības ir dot uzdevumu arī noteiktai nodaļai, kas strādā arī birojā. Nu un šeit ir tāds varbūt kopsavilkums par to, kā tas īstenībā izskatās. Mēs varam redzēt, ka tas sastāv no divām daļām, kas ir uzdevums vai incidents, kas atbilstoši tiek sākotnēji dots. Pēc tam ir faktiski ir uzdevumu izpildi, kas ir katru dienu vai noteiktam uzdevumu vai noteiktam incidentam. Un tad ir faktiski ļoti vienkārša lieta, kā mēs varam atzīmēt, kad šis darbs ir padarīts vai atbilstoši ir viņš ir viņš atbilstoši tiek noliekts. Un faktiski tad ir arī pārbaudes funkcija šajā te visā, un papildus tam ir arī vadības kontrole dažādos griezumos par to, kādas iespējas faktiski ir veikts ar noteiktiem uzdevumiem, noteiktos, vai tas ir reģions, vai tas ir noteikts klientu centrs, vai tas ir visa Latvija kopumā. Var redzēt, kas ir tās lietas, kuras faktiski var paveikt. Un tā labā ziņa tajā visā ir tā, ka faktiski jebkuru apstiprinot vai jebkuru darbu paveicot, mēs arī ļoti ērti un vienkārši varam pievienot bildi klāt, kur nav tikai formāli izpildīts, bet arī faktiski mēs varam aplūkot klātienē. Ir arī uztaisīts šim visam pamatā, tas strādā ne tikai no telefona, bet ir arī ļoti ērti uztaisīt desktop vidu vai galda datoru vidu, kur atbilstoši jebkur no daļas vadītājiem vai kurš no cilvēkiem var atbilstoši šo darbu uzdevumu vai incidentu nosūtīt vai arī saņemt, kas ir ērts pārlūks uztaisīts. Un, nu jā, tad patiesībā šo te sistēmu ieviešot un ar viņu uzsākot strādāt,
mēs sapratām to, kad sākumā mēs savācām dažādas lietas par to, kādā veidā noteikās informācijas vai darba uzdošanas plūsma. Vienā brīdī mēs secinājām, kad uz klienta centriem no dažādām nodaļām, no dažādām vietām tiek nosūtīta ap 30 līdz 40 darba uzdevumu. Tas nav normāli, ja mēs paskatāmies no tāda, teiksim, lietas, kas faktiski notiekās dažādu, varbūt darbību nesinhronizēšanu vienam ar otru. Nu un tad faktiski izjot no šīm te lietām, izdarījām secinājumus un faktiski mēs radījām šādu produktu. Un ja mēs skatāmies no tāda laika grafika, tad ja no sākuma šīs dažādās darbība, darba uzdošanas lietas un tamlīdzīgas bija diezgan haotiski, tad es varu teikt, tagad tas ļoti smuki sagrupējās un patiesībā tu var redzēt, kādi ir uzdevumi, netiek viņi palaisti garām šie tie uzdevumi, faktiski ir izpildu, var ļoti ērti viņu atsekot līdzi. Un patiesībā mēs atkal runājam šeit vienīgi un tikai par ātrumu, netērējot lietu laiku lietām, kuras nav vajadzīgas, bet patiesībā, kā mēs zinām, jebkuram no klienta centriem vai mazumtirdzniecības tīkliem pamat uzdevums ir pelnīt un pēc iespējas ienest lielākus ieņēmumus. Un tad, ja mēs izējām cauri laika skalu, tad 2016. Gada bija pirmā puse, ka mēs viņu testējām. Septembrī faktiski mums sāka lietot pagājušajā gadā jau pirmie klienta centri šo lietotni. Un pašreizajā brīdī faktiski mums ir tā, ka mēs slēdzam klāt jau vairākas biroja nodaļas. Un patiesībā 1. Septembri plus mīnus mēs arī domājam, ka šo te lietotni mēs pilnībā uzsāksim darbināt visā uzņēmumā. Un vai šāda lietotne arī interesē jūsu uzņēmumam, kas ir, tad jebkurā gadījumā es esmu gatavs ar jums vai kvienu padalīties ar savu know-how, pastāstīt, kā mēs pie šī esam nonākuši, pastāstīt, parādīt, kādi ir darbības pamatprincipi. Es šo informāciju neturēšu pie sevis, jo patiesībā, nu, beigās mūs visi kopā ir uzdevums padarīt mazumtirdzniecības vidi daudz efektīvāku un konkurētspējīgāku nozari Latvijā. Līdz ar to šis ir brīnišķīgs rīks, kā arī mēs faktiski to visu kopā varam darīt. Un tā kā nepieciešamības gadījumā, ja ir vēlme, tad mans kontakts noteikti var atrast un būšu gatavs ar jums patērzēt un pastāstīt, kas tas tāds ir. Iespējams, jūs nonāksiet paši pie citiem secinājumiem, paši taisīt vai radīt šādu te produktu. Bet jebkurā gadījumā, kā es minēju iepriekš, tad esmu gatavs ar jums padalīties arī ar informāciju. Paldies jums. Superīgi, paldies tev liels.